jūsu mazulis tagad spēr, guļ un rī, un tā kauli kļūst stiprāki. Ausis ir gandrīz novietojušās savā īstajā vietā. Jūsu bērna ķermenim tagad ir divi ādas slāņi – virsāda un zemāda. Asinsvadi mazuļa caurspīdīgajā ādā ir redzami, lai gan to klāj vermiks. Ja jūs gaidāt meiteni, ir izveidojusies viņas dzemdi un olvadi. Zēna ģenitālijas ir redzamas, bet ultrasonogrāfijā var būt paslēptas. Ja jums ir bijusi iepriekšējā grūtniecība, droši vien sāksiet izjust mazuļa kustības, bet var arī paiet vēl pāris nedēļas, pirms jūs tās novērosiet. Jūsu kuņģis kļūs šaurāks un šaurāks, un daži iekšējie orgāni būs saspiesti kopā. Var būt grūti elpot, ja jūsu bērns sāks spiesties pret jūsu plaušām. Jūs ievērosiet, ka dodieties uz tualeti biežāk, jo augošais mazulis rada spiedienu uz urīna pūsli. Jūsu organisms ražo melanīnu, tādēļ ķermenis vietām kļūst tumšāks. Zema asinsspiediena un sirdsdarbības palēninājumās dēļ jūs varat sajust reiboni vai pat noģībt. Tas ir normāli, un tas var notikt vairākas reizes dienā. Esiet uzmanīga, ja šie simptomi parādās reti un negaidīti. Jums var uznākt pēkšņa reiboņa laikmi, piemēram, kad pārāk strauji pieceļaties no sēdes pozīcijas. Lai novērstu šo problēmu, izvairieties no ātras pozīcijas maiņas.